Re, viss ēters ir te! Kibernoziegumu skaits Latvijā šogad ir būtiski audzis, par to liecina CERT.LV un arī starptautiskās IT drošības firmas ESET dati. Turklāt tendences liecina, ka nākamgad kiberuzbrucēju aktivitāte Baltijas reģionā visticamāk turpinās pieaugt. Kādi tam ir iemesli un cik gatavas savai aizsardzībai pret kiberuzbrukumiem ir publiskā sektora institūcijas un arī uzņēmumi? Par to turpmākajās minūtēs sarunā ar ESET Latvijas kiberdrošība tehnoloģiju inženieri Egilu Rupenheitu. Labrīt! Labrīt! Tieši Ukrainas kara sākums, vēlāk jau īpaši arī 9. un 10. maijs, ir minēti kā tāds pavērsiena punkts, kad Latvijai šo kiberuzbrukumu skaits sāka būtiski pieaugt, palielināties. Vai tā jūsu ieskatā ir tiesa un vai tā tendence joprojām turpinās augstspējoši? Jā, vilnis kā saka, sāk gāsties sakarā ar karu, bet vilnis pieaug tendencijos jau visu laiku. Un internets, kibervide tiek izmantot arvien vairāk un vairāk, un visur iesaistās, līdz ar ko ir loģiski, ka arī tur šī pieaugšo noziedzīgo darbību skaits, visu šīs kibernoziegumu lietas, uzbrukumi un tādā formā. Respektīvi, katalizators bija šis karš, bet iespējams, kā arī bez tā mēs piedzīvotu, varbūt lēzenāk, bet pieaugums būtu jebkurā gadījumā, jo šī industrija, tā varētu teikt, ir arvien plašāka un plašāka. Ja mēs runājam par šī brīža galvenajiem izaicinājumiem, vai intensitāte ir tas lielākais izaicinājums, vai tur kaut kā smalkāk jāmeklē tie? Ir detaļas, tā ka intensitāte ir viena no lietām, bet jautājums, cik šie uzbrukumi sasniedz savus mērķus, un ja ir uzņēmumi vai tajā pašā laikā skaitā arī indivīdi ir sagatavojušies un zina, ko dara, tad ir mazāks risks, jo šie uzbrukumi nesasniedz savus mērķus, bet tiklīdz uzbrukums sasniedz mērķi, tā jau, tas ir precedents, pēc kura tur jāstāsta kādi zaudējumi, varbūt, ja tas ir firmai, ja tas ir, teiksim, valstiskas nozīmes infrastruktūra, tad tur jau ir citas lietas, kas notiek, tādā ziņā. Vai mēs vienmēr zinām, kādi ir uzbrucēju mērķi, vai mēs varam nojaust, kādi tie ir, jo tur jau arī droši vien koordinēšana nenotiek savstarpēji, vai ne? Uzbrucējiem ir savus mērķis, mēs savu priekšstatu par mērķi. To vai koordinēšana nenotiek, es šobrīd negribētu iedziļināties diskusijās, tāpēc, ka ir vairāk, kā saka, pulki vai kas, kur ir mērķi, bet tie mērķi parasti tiek dalīti divos lielos blokos. Viens ir iegūt naudu. Tā kā finansiālie mērķi, un otrs ir sabotāža, ka, piemēram, infrastruktūra sabojāta. Kā bija atpakaļ, laicuņa apakaļ bija arī tajā pašā Ukrainā uzbrukums elektrotīkliem un sadales stacijām. Šādi ir tie globāli iezīmētie divi mērķi. Es gan tā pie sevis personīgi pieliktu vēl vienu klāt, ir vēl šie cilvēki, kas nodarbojās ar šādiem uzbrukumiem. Viņi arī trenējās. Nav tā, ka viņi uzreiz tā kā, un es zinu visu un māku. Viņi arī veic treniņus, tā kā, un uz tādu treniņu var iekrist, principā, tā jebkurš cilvēks. Ne iekrist, bet tikt, lokā. Droši vien ļoti svarīgi ir arī trenēties pretējai pusē, trenēties aizsardzībā, un šajā kontekstā mēs vēlamies vaicāt par to pieredzi Lietuvai. Es sapratu, nesen bija veikts eksperiments, plaši izsūtot vēstules, atgādinot kiberkrāpnieku ziņojumus. Varbūt par novēroto, secināto tur, un kā mēs to uz pašmājām varam pārcelt, cik mēs esam līdzīgi, varbūt gatavi mācīties, vai mēs daram šādu veidu akcijas. Šādu veidu akcijas notiek varbūt ne tādos apmēros, kā šajā gadījumā bijis Lietuvā, bet e-pasts ir joprojām vislielākais vektors, tā varētu teikt. Par to atnāk visvairāk bīstamo viltīgo ziņu, tādu uzķerte un tā. Un tāpēc e-pastam joprojām tiek pievērsta lielāka uzmanība, jo tas ir tas vektors, pa kuru nāk visvairāk iekšā. Latvijā ir tā, ka situācija uzlabojās, bet joprojām ir novērojama tendence, ka cilvēki nezina. Ir gan saprotami, ka cilvēks parastais var nezināt par IT tur sistēmu, niansēm, kas var novest pie drošības riskiem. Piemēram, ja es gribētu uzsākt tur ābeļu dārziņu audzēt, ja sastādītu savus ābelītes un nezinātu, ka no meža iznāks stirnas un man viss ābelītes noēdīs. Es par šo risku vienkārši nezinātu līdz tam, jo es neesmu saskāries. Ar IT drošību ir ļoti salīdzinoši ļoti līdzīgi, ka bieži vien par šīm niansēm, par to, ko darīt, kādi ir šie uzbrukumi, mēs uzzinām pēc precedenta. Vai pēc precedenta savā dzīvē, vai mums kāds draugs rats izstāst, man redz, kur tā gadījās.
Un šajā gadījumā sakarā ar to, ka ir tā lieta, ka riskus īsti, nu, tas ir pieļaujami, ka tu var nezināt jomā, kurā tu neesi speciālists un var nezināt riskus. Un tad ir vienkārši jāapzinās, ka tu šos riskus nezini un ir jāmeklē tad vai nu tur programmatūriska aizsardzība, kas ir jau aizsardzības risinājumi, ko liek uz iekārtām. Tai skaitā uz mobilajām iekārtām, jo arī mobilais telefons ir jau sen ir masas datoriņš, kā saka. Un datoriņš dara to, ko viņam liek. Vai... Bet tie riski pieaug savā bīstamībā, vai vienkārši mēs īsti netiekam līdz savā apķērībā, teiksim tā, lai pret šiem riskiem varētu var tā dabisko imunitāti nostāties? Bīstamībā pieaug tā, gan tādā lietā, ka šīs iekārtas, kas ir pieslēgtas internetam, viņas arvien vairāk un vairāk plašāk tiek lietotas. Kā, piemēram, tagad ir gudrās iekārtas, kas ir pieslēgtas internetam, kas ir pie mājās tiek lietotas. Tās pašas gudrās novērošanas kameras, nu, leduskapi, elektropārvaldības rozetes un nu kurus var kontrolēt. Un ja tur ir kāds drošības caurums, nu tad mazākais ļaunums var būt, ka izslēdz tur kaut kādu elektrību vai ko, bet ja ir leduskaps, kurš veic pats pasūtījumus tā kā veikalā, nu tad var ļaunprāš var likt viņam pasūtīt tur ļoti daudz ko no tā veikala. Tādā ziņā, nu ir jāapsver tie riski. Riski jau ir visur, ir jāapsver, un pilnīgi droša sistēma būs pilnīgi nelietojama sistēma. Risku sabalansētība ir tas, kas ir šīs drošības pamatā, lai apzinātos, kādi ir šie riski un kur klikšķināt, kur neklikšķināt. Kā viens piemērs bija salīdzinoši nesen, man viens cilvēks arī āk un saka, klausies, man atsūtīja linku, redz, kur, un ko man darīt, un viņš man rāda, un spiež uz linku un rāda. Reizē spiež, jā, Es saku, tu jau esi nokļūdījies, tu jau uzspied uz tā linku. No sākuma izlasīt, vajag paskatīties, vai tas ir. Tas šajā gadumā bija viena lielveikala akcija, un es teicu, izstāst, jā, nu, tu var atvērt šī lielveikala mājaslapu un apskatīties, jo akcijas būs tādas, par kurām ziņos publiski. Tas nebūs tā, tikai tev, vai ne? Tas būs tāda lieta, kas publiski būs zināma. Un šis links pie tam bija galā ar to domēnu vārdu CN, kas ir China, tā kā Ķīnas domēns, un uzspiežot uz jebkura linka. Pēc būtības, ja tu neatpazīsti šo domēnu, šo linku, viņš var tevi izvest caur internetu dzīlēm visu kaut kur, savākt par tevi informāciju un tad beigās attēlot, kādu lapu viņu vēlās. Kaut vai to, ko viņš ir tā kā nosaucis, es tagad būšu šīs lielveikals. Bet starp citu, vai šis Ziemassvētku laiks, nu, kad ir īpaši daudz dažādu sūtījumu, gan vēstuļu formātā, gan par tām pašām atlaidēm, ja, gan vienkārši to, ko cilvēks sūta, vai tam ir kaut kādas īpaši raksturīgas, nezinu, schēmas vai krāpniecība šajā ziņā pieaug? Tendences ar notikumiem pasaulē vienmēr iet roku rokā ar uzbrukumiem, ar visā dzīvē mūs iespaido visu, kas notiek apkārt. Tās jebkuri kalendārie svētki, tāpat tās arī kara sākums bija, Covids bija brīdis, kad palielinājās vēstules, kur tu var ziedot Pasaules veselības organizācijai, un tur links, kurš tev ved uz dzīlēm, ja, kaut kur tādā formā. Tā kā, jā, šie notikumi iespaido, bet tas ir tā globālāk. Tas nav tā, ka tikai visur iespaido šie notikumi. Dzīve iet uz priekšu un mēs visi seko šai dzīves virzībai. Kā, kā jūs sacījāt, šī tēma ir ļoti, šī joma ir cieši saistīta ar mūsu ikdienu. Un ar vien vairāk un vairāk saistās. Vai šo mūsu sarunu pabeidzot, vai ir iespējams kaut kā šos riskus arī, nezinu, uzbrukumus mazināt no savas puses, vai vienīgais, ko mēs varam darīt, ir, es domāju, nu, gan uzņēmumi, gan publiskais sektors, gan individuāli iedzīvotāji sagatavoties tiem un, nu, veiksmīgāk atsist, jau reaģējot, jā, vai jau preventīvi to mazināt uzbrukumus šajā gadījumā no mūsu puses būtu grūtāk. Mēs nevaram tikai diktēt, cik daudz ir uzbrukumu. Mēs varam vienīgais, ko mēs varam ir motivāciju aizsardz... atņemt, piemēram, uzbrucējiem kaut kādā veidā, nu, bet tas droši vien ir grūti izdarīt. Es tagad motivāciju ne šaubos, vai mēs varēsim. Protams, varbūt pastāv tāda iespēja, bet es tā šaubos. Es vairāk teiktu, ka ir jāveic preventīvas darbības un aizsargāšanās ir jāveic. Jā, nu šī drošības apzināšanās. Jā. Ka, piemēram, apzināšanās, ja tu nezini, tad labāk ir paņemt programmatūru vai pakalpojumu, kam tu uzticies, un nodrošināt šo aizsardzību. Jo, nu, kā piemēram, ja ir maziņš uzņēmums un ir darbinieki, izdala darbiniekiem laptopus. Nu, uzņēmums jau nezina, ko tas darbinieks ar to laptopu mājās dara, vai ne? Tā kā, ko viņš tur viņā liek. Un centralizētās pārvaldības ir nepieciešamas pārredzama informētība par to, kas notiek, jau ir puse no drošības.
Lūk, pie šīs atslēgas, es domāju, arī paliksim. Paldies, ka palīdzējāt vairot informētību arī mūsu skatītājiem. Un es ceru, ka šis no svētku laiks arī ļaus par spīti tam, ka mēs skrienam ar sūtījumiem un dāvanām, tomēr tos domēnus tos domēnus papētīt tuvāk nedaudz, kam mēs klikšanām virsū un varbūt arī izvairīties no liekiem riskiem. Paldies. Paldies par